Nu ko, labvakar, labvakar. Ar jums kopā ir Rihards Līvētis orkestra. Un mums ir ļoti liels prieks būt šeit domofonā un sagādāt jums muzikālu ceļojumu un baudījumu. Sāksim!
Wow, jā. Labais. Super. Paldies. Šis bija skaņdarbs ar nosaukumu Initiation, jeb iniciācija. Tā teikt, esam atklājuši un uzstādījuši toni, kurā tad arī turpināsim. Nākamais skaņdarbs ir ar nosaukumu Escape Yourself.
Paldies, paldies. Ļoti interesanti. Šeit ir tā, ka, nu, kā jau mēs esam pavisam tādā teikt interneta tādā vidē un tiešraidē, un šeit sanāk, ka es pats kontrolēju ovācijas, kā tas es vēlos, un man ļoti uzrunātā podziņa ir uzraksts stadions. Es pat atļaušos vēlreiz. ļoti forši sajūta. Patiešām silti iztēloties arī, ka jūs ir mājās skatāties, un arī, ka jums ir tāda sajūta, ka jūs mazliet esat kopā ar visiem citiem stadionā. Tieši tā. Jā, kas tad mēs īsti esam? Mēs esam grupa Rihards Lībēts orkestra. Rihards Lībēts, tas esmu es. Un šis mans orķestrs, ar kuru es iepazīstināšu laika gaitā. Mēs izpildām instrumentālu mūziku ar ietekmēm no Āfrikas un citu pasaules tautu, tā teikt, kas dzīvo austrumos un dienvidos ietekmēm. Šis nākamais skandars būs, tā teikt, viņš nav pavisam svaigs, bet viņš ir svaigāks varbūt nekā daži citi. Ar nosaukumu Light and Shadow, jeb gaisma un ēna. Un, principā, skaindarbs runā par šo abu pušu savienošanu veselīgā kopā būšanā. Jā, un šovakar ar mums kopā. Pie čela ir nenoliedzami mūsu grupas daļākais dalībnieks Ernu Daugavieta.
Paldies. Tepat man blakus lielisks ģitārists, lielisks cilvēks, Gints Smukais. Čau. Jā, nu, tā nu gan ir tā, ka mēs izpildām instrumentālu mūziku. Pārsvarā, jums liekas, ka mūzika ir ļoti spēcīga valoda, un mūzika ir tāds, tā teikt, kaut kas tāds, kas ļoti palīdz, tā, kad vajag, un pacelā, tā, kad vajag, un mūs visus ciedē, un mūs visus sargā. Šis nākamais skaņdarbs būs pirmas skaņojums, mums, arī mums pašiem, jā, un vispār arī tā. Un šī skaņdarba nosaukums ir Night Follow Me, un šis ir tāds maziņš priekšvēstnesis albumam, kas mums iznāks pavisam drīz, jau uz gada beigām.
Paldies. Man te patais muguris pie zemajām frekvencēm, kas diskutabli, bet iespējams ir visgaršīgākais visā mūzikā. Basģitāra Jānis Polis. Jā, turpināsim, mums ir palikuši vēl divi skaņdarbi. Turpināsim ar vienu, kas ir tā teikt tāds izsenis jau mūsu favorīts. Ir sevišķi, man liekas, ka šis ir skaņdarbs, kur patiešām var klausīties visur. Ir sevišķi braucot ar mašīnu, sevišķi atrodoties mājās. Un mans ieteikums šo nākamo skaņdarbu būtu jums visiem droši, ja jūs jūtat un jūs tā vēlaties aizvarēt acis un tā, un vienkārši baudēt visu to noskaņu. Arī aizvarēt acis par strādās visādas filmiņas un visādi brīnumi, tā kā izmantojot šo iespēju. Just a memory. Man liekas, tas bija Jimmy Hendrix, kas teica, ka... kā viņš teica? We tune because we care. Mēs skaņojam tāpēc, ka mums rūp.
Super. Nu ko, esam pietuvojušies pēdējiem skandinumam šajā priekšnesumā. Lielas paldies, ka esat ar mums un bijāt ar mums. Ceru, ka tiksimies pēc drīz jau kādā dzīvā koncertā, varbūt vēl kādā livestreamā. Un tā, jums kopā bija Rihards Lībēts orkestra. Rihards Lībēts, tas esmu es. Un tā ir Arna Daugaviete. Gins Smukais, Jānis Polis un cilvēks, kas ir neapturama mašīna, vienmēr precīzs, vienmēr laikā. Varbūt ne pulksteņu laikā, bet ritma laikā noteikti. Matīs Repsis. Es redzēju kogas rati un ļoti rati. Vēl ratāk nevar. Nu, lūk, jā. Tad šis pēdējais skaņdarbs šovakar ir ar nosaukumu Anoranza, kas no portugāļu valodas nozīmē nostaļģiju.
Ziniet, kā ir, man liekas, ka tas, ko jūs darat mūzikā, mans tētis teikt fantastikāli. Tas ir tā kā fantastiski, bet nu vēl. Ļoti skaisti. Varbūt nevilksim pat garumā. Rihard, varbūt piebiedrosies šeit man un Jānim uz divānu un pārējo grupu. Lūkšu arī turpat palikt un nedaudz pāris jautājumus jums uzdot, jo tas, ko jūs darat, noteikti izraisa mūsos visos interesi. Sākšu laikam ar to, tiem, kas pirmo reizi varbūt pieslēdzās pie mums. Mēs esam Domofons, es esmu Niklāvs un tas ir Jānis. Tas, ko mēs šeit daram, ir taisam dzīvās tiešraides ar fantastisku mūziku un pēc tam cerams ar fantastiskām sarunām. Es tev pirmo jautājumu vēlētos. Es tev to pirmo jautājumu vien gribu paprasīt. Cik tev tie pedāļi tur ir, jo es saprotu, nesu vēl automātisko māgu bremzes, gāzi un tas ir viss, bet es skatos, ka tu spēlē, tur ir... Nu jā, droši vien tā īsta atbilde būtu par maz. Par maz? Jebkurš ģitārists. Vai vairāk šis brīnišķīgs brīdis, kad palūkt vēl? Nē, ir, pagaidām ir okei. Okay. Tas jau vienmēr, nu teiksim tā, tie efekti, tie visi ir efekti pedāļi, un katra tā kastīte dara kaut kādu savu konkrētu funkciju. Un, nu, ir katru, tā teica, man ir vidē reizi gadā apmēram pamainās kaut kādu sajūtu, ko man prasās, un tad es arī kaut ko pielieku klāt, kaut ko paņem nost. Teiksim tā, nu šobrīd ir tā kā ir. Šits ir gala tavs rezultāts, ir tie, cik tie pedāļi ir vai nu, vairāk? Pagaidām kaut kādu gadiņu šitas turās, bet tas jau nozīmē to, ka droši vien kaut kas tur... Kad rīz kaut ko pamainīt vai likt klāt vēl papildus. Un par instrumentiem runājies, redzēju arī, ka mūsu perkusija iluzionistam ir kaut kas, ko es, kas tas tev pie papēž? Kā to nosaukt vispār? Kas ir par instrumentu? Angliski viņu dēvē pa beatniker. Beatniker? Praktiski tas varētu būt kājas tamburīns. Kājas tamburīns? Nu, beatnikers, man liekas, vislabāk skan, jā. Tā viņu vismaz tomanā var atrast, vai? Ja gribas pasūtīt. Forši. Labi, sāksim ar jautājumiem konkrēti tev, Rihard, jo Rihard Lībieša orkestra, Rihards Lībiecs orkestra. Tā nu sanācis, jā, tas izklausos ļoti egoisti. Kāds pieteicās varbūt pirmais uz nosaukumu, bet Rihards vienkārši tā paņēma savu. Okay. Šeit Facebook pirmā, kas ieteica. Viņš neprasīja mūsu viedokli. Labi. Es teicu, ček, es izdomāju, paika par šo nosaukumu. Nē, Riči, atceries, es patiesībā biju tā, kas pirmo. Izrādās. Bija tā, ka bīznībā tā, mēs nevarējām atrast to grupas nosaukumu, man bija tā, vai prikola pēc nosaucam Rihards Lībiecs orķestru un kaut kā tā arī aizgāja. Tā ir labi nosaukumi, labākie nosaukumi viņa godā. Ļoti labi, ļoti labi. Klau, jautāšu šoreiz konkrēti tev, kas tevi noveda līdz tavam instrumentam, līdz ģitārspēlē. Kā tu tieši sāki? Kas man daveda? Daveda. Jā. Nu, interesantā lieta bija tāda, ka... Wow, tagad ir 2020. Gads. Sanāk, es tā sāku spēlēt 13 gadus atpakaļ, laikam jau. Jā, un tā teikt, tas lielais impulss bija tas, ka es sēdēju toreiz vēl diezgan svaigajā portālā YouTube, kur nebija tik daudz viss kaut kas, bet viņš jau bija. Un kaut ko es tur pilnīgi, nu, tā teikt, uz labu laimi visu kaut ko meklēju, un es uzdūros vienam Guns N' Roses koncerta ierakstam. Jā, un tā bija dziesma Patience, ja kāds Guns N' Roses fans to orientējās šajā dērdē, tad no tādā atpazīst no 1992. Gada Tokijas koncerta, un tur bija moments, kur ģitāristi Slash ar otru ritmu ģitāristu, tā teikt, abi divi sēž uz pastiprinātā vai monitoris, īsti neesaros, kas tas bija. Un abi spēlē instrumentāli kaut ko uz ģitārām, tā teikt, apmainoties ar improvizācijām. Un pēc tam, tā teikt, visi tā grupa sāk to dziesmu, un bija tāds, skatos uz to brīnumu, kas tur notiek ar vaļā muti, un principā tas bija tāds, nu, klikšķa moments. Un tajā brīdī sapratu, bāc, tas ir tik krūti, tas arī grib to darīt. Un, nu, un tad tas tā arī sāku man bija. Man brālis bija mēģinājis iemācīties spēlēt ģitāru, un, nu... Tātad bija pieejams instruments uzreiz? Bija pieejams, jā, tieši tā. Mēģinājis, bet kā viņam veicās? Nu, teiksim tā, viņam īstenībā negāja tik slikti, tā, bet viņš atmeta roku. Bet man ir ļoti foršs brālis, kuru interesē ļoti daudz
visādas lietas, bet man liekas, viņam ir ļoti liels talants uz tehniskajām lietām. Teiksim, tā viņš var izjaut kaut ko un salikt kopā tā, ka tas strādā. Viņš bija jau izjauts to ģitāru, tad, kad tu viņu laimi. Jā, paldies. Jā, bet nu jā, tad tā ģitāra krāja uz skapjaukšas putekļus. Un es tad varbūt ejam uz priekšu. Kāds ir bijis tas radošais ceļojums kopš 2007. Gada? Kopš 2007. Gada? Nu tā, nu es savu skolā mācījos. Tajā pašā, kur tu... Tajā pašā, es atceros, gāju uz ēdnīcu un vienmēr bija. Tieši tā, jā, tur bija tāds paģiks, kā to labāk nosaukt. Pa ceļam uz ēdnīcu, kur varēja piesēst, un tā mēs tur čomi spēlējām ģitāru starbrīžos, jo laiks aizmuk vēl liederīgi jākačājās. Un... Goja tā, un es teiktu, ka tāds pirmais kaut kas tāds nopietns man tiešām notika. Nu, labi, es sāku rakstīt kaut kādas orģināli idejas, nu, kaut kādā, kaut kur arī 2009-2010. Gadu. Bet es vēl viņām neuzstājos, bet nu, kaut kad desmitā gada beigās kaut kur viens pats tā kā, ar savām kaut kādām... Bija lūzuma punkts to, ka ir jāsāk uzstāties vai... Es tā nezinu, kaut kā dabīgi jau no sākuma likās, nu, ja tu spēlē to instrumentu, tad reku tie cilvēki, kas man iedusmo, viņi raksta savu mūziku, tad droši vien man arī jāraksta kaut kādu savu mūziku. Un sākumā tas bija vairāk, nu, man likās, ka man ir ko teikt, tad bija laiks, kad man nelikās, likās, ka man nav ko teikt, un tad tas tā kā atkal atgriezās un, nu, tas ir tā. Bet... Jā. Tu arī esi spēlējis dažādos vispār kā tā grupu sastāvos, vai ne tā? Jā, tieši tā. Es gribēju turpināt ar to, ka pēc tam tāds pirmais pavisam nopietnais, kas man bija, bija darbs Bits Blues klubā. Es tā teikt spēlēju ģitāru Bits Blues bandā. Bija tas tā teikt ir Latvijam Blues band, kuram nu pat bija 20 gadu jubileja. Un tad bija Bits Blues band, kas tā kā mazie brāļi lieliem Latvijam Blues band. Un tur bija lieliski iespēja, tā teikt, katru nedēļu mēs spēlējām. Nu jā, tas bija tas, ka šis, tā teikt, hobijs pēkšņi izrādījās, ka tas var būt tā kā regulārs darbs. Nu, teiksim tā, ka tu katru nedēļu spēlēji klubā un strādā, un līdz ar to tev ir atbildība, tev ir jāmācās, jātrenējās, un principā tas sāka palikt kaut cik profesionāli, teiksim tā, tieši ar to. Nu, es teiktu, tas bija tās noteikti ietekme, kas ir mums mani palikusi. 3 gadus es tur nospēlēju, līdz tam šā klubs aizvērās. Bija tāda lieta, jā, un Cik kopā ir bijuši tie sastāvi, kādos tie spēlējis? Oj, to es nepateikšu. Redzēs, ka, cikā, mums... jo tad varbūt tad es grupai var pajautāt. Kā jums liekas, Rihards varētu teikt, par, ka viņš ir tāds vieglas uzvedības mūziķis, vai kā vairāk? Es domāju, tas būtu noteikti pareizs raksturēt. Es domāju, ka tieši tā virtuozitāte ir tas, kas ļauj spēlēt dažādos sastāvos un... Es godīgi sakot, es neuzskatu par baigo virtuozu. Man liekas, ka man ir, es esmu vairāk tās tā kā ideja ģenerators. Piemēram, man ir izdevies kaut kādā veidā savākt un noturēt šos lieliskos mūziķus vienā kolektīvā jau, nu, pa lielam 5 gadus. Wow, kā laiks skrien. Jā, nu. Apsveikums, 5 gadu jubileju! Jā, nu, septembrī svinēsim, cerams. Nu, jā, un, nu, tas tā, es nezinu, man liekas, ka man ir pārāk ļoti daudz idejas, un tad, teiksim, es viņas izmēģinu praksē, kaut kas aiziet, kaut kas mazāk aiziet, un, nu, okay. Tas ir tā. Varbūt man ir jautājums visai grupai, sākumā mēs pārsvarā runājam šobrīd ar Rihardu. Jūs visi esat ļoti augstas klases mūziķi, tas laikam, ka visiem ir skaidrs, it īpaši pēc šviens uzstāšanās, bija tiešām ļoti liela bauda, tiešām paldies. Vai kāds no jums var iedomāties savu profesionālo dzīvi ārpus mūzikas? Kā ir? Kāpēc ne? Kāds būtu tavs vēlamais pamatdarbs? Tad, ja ne mūzika. Mans pamatdarbs bez mūzikas, es noteikti, tas tāds tāls metiens tumsā, protams, un jautājums ir, cik gadus, protams, gribas ieguldīties tajā. Es redzu, nezinu, kaut kādā terapijā. Nu tā, bet tā varbūt mūzikas terapija, tā varbūt skaņas terapija, bet tā ir medicīna, un tas ir tā ir tāda nozara, kur labāk māksliniekam varbūt neatrasties. Nu tā. Wow. Jā. Nē, nu varbūt arī pretēju uzskatīt. Tā kā labs rākājums. Kā tev, Jāni, piemēram? Es nezinu, ja nebūtu mūzikas, droši mēģināt būt aktieris, bet nu... Ej. Nu, redz, ka jāpajautā izrādās. Kaut ko jau izdomāt, jā. Tas arī īstenībā, bet man liekas, ka to galvenais, nu kā mums visiem īstenībā, mums vēl nav nevienam 30, piemēram, mums visi esam 20 kaut kas, un tas nozīmē, ka reāli visi dzīvi priekšā, nekad nevar zināt, kas notiks. Nu, tā kā būtu forši, nu teiksim, šī mūzikas lieta vismaz man, es domāju, arī džekiem un dāmai ir pietiekami tu, lai gribētu to nodarboties visu atlikušo mūžu, bet jā, nekad nezinu, varbūt pirms 10 gadiem izdomās spēlēt uz Everest. Ir uzreiz, lecam iekšā nākamajā, jo tev ir bijuši samērā daudz relīzes. Šajos 13 gados. Ir daudz materiāls dažādās vietās vēl pie tam. Ir teātra mūzika, ir teātra mūzika rakstīta, ir rakstīta arī īspilmā mūzika, cik es saprotu.
Kas ir varbūt nākamais tavs sapņu projekts, kurā tu gribētu iesaistīties? Mans sapņu projekts? Tas ir labs jautājums. Es īstenībā nesen par to domāju, ko tad es īsti gribu. Nu šobrīd mums ir, mēs ar orķestri, ar citu beidzot, esam saņēmušies sākt strādāt pie jaunā albuma. Šodien dzirdējām jau vienu dziesmu? Jā, viens skaņdarbs, kas šodien bija arī pirmskaņojums, jo mēs šobrīd, nu tā, bez mēģinājumiem, kā jau atbildīgi pilsoņi. Tā. Nu jā, tāds, nu īstenībā ir dažas idejas, bet es pagaidām vienīgā tādu, ko es tā gribētu pateikt, skaļi par to albumu, tāpēc, ka idejām ir, nu, skaļām viņām ir jānoformulējās un pašam jāpasaka skaļi. Citādāk sanāk tā, ka kaut ko pasaki, un tad pēkšņi, kad tu esi to pateicis un citi no tevis to gaida, tu to vairs negribēsi izdarīt. Nu, es nezinu, varbūt jums tā. Kāds jums vispār ir tas rakstīšanas process, jo man kā nemūziķim ir tas, ka es ikā varu saprast, nu, dziesmu, teksts, un tu vai nu uzrakst tekstu, pierakst meldiņu klāt, uzrakst meldiņu, bet jums šeit ir tik komplicēta un vienkārši tik daudz līmeņaina tā mūzika, ka kur jūs vispār sākat visu to, kāds izdomā kaut ko vai... Pa lielam tas process līdz šim, es pastāstīšu no savu skatpunktu, pēc tam tur varbūt varēs papildināt. Pa lielam mēs vispār savācāmies, tagad mēs rakstījām kopā pirmo albumu. Tur bija tā, ka es biju izdomājis jau gadu gaitā kaut kādas skaņdarbas idejas, un tā, un tad es tā teikt gribēju apaudzēt ar citiem instrumentiem. Tas process ir dažāds. Pamatā ir kaut kāds impulss no manis, šeit tad es varbūt atnāku jau ar gatavu vīziju par to, ka rekutē ir tāda tēma, nu, melodija, piemēram, viņai ir obligāti jāspēlē tas, un tad tur džekiem jāspēlē tas, un nekas cits. Bet es salīdzinoši reti pārsvarēju tā, ka es atnāku ar kaut kādu ideju, un viņi to padara, tā teikt, daudz skaistāku un pilnesinīgāku. Nu, jā, un teiksim arī pie šī jaunā albuma mums pirmo reizi vispār izmēram procesu, kā strādāt virtuāli pagaidām tā, ka es saspēlēju ļoti daudz visādas idejas. Tad es sūtu, tā teikt, e-pastu un saku, evu, iespēlē kaut ko tur. Un tad pēc nedēļas saku, evu, nu, iespēlē lūdzu kaut ko. Un tad tas divā nedēļā. Labi, tas... Klau, jūs izpildat visi kopā instrumentālu mūziku, un kā tu teici, tā nav robežu, to var klausīties jebkurš, saprast jebkurā valodā. Man bija nedaudz citādāks jautājums varbūt par instrumentālo mūziku. Visām dziesmām tomēr ir nosaukumi, un kā jūs, kā muzikāli noteikti tā stāsta stāstīšana? Kā jūs to risināt? Par kuru mūziku konkrēti runāja? Mēs runājam par Richard mūziku, kā tie nosākumi rodās? Nu, Richardam ir kaut kāda vīzija par to skaņdarbu, tas ir skaidrs. Un tad mēs vienkārši paklausamies viņu vīziju, jā, tiešām izklausās pēc tā, ko tu saki. Nu, tā arī kaut kā tālāk mācam. jā, reizēm. Piebilst. Bieži man ir kaut kā ar nosaukumiem tā, ka man viņi dabīgi beigi nenāk. Reizēm ir tā, ka sāc rakstīt gabalu un ir uzreiz skaidrs, ko tu gribi pateikt, un tāpēc arī ir nosaukums, un tad ir ļoti pietiekami daudz reizes, ka tu vienkārši nevari saprast, kā to nosaukt, jo nekas neskan forši. Un reizēm ir tā, ka vienkārši kāds izmet joku, piemēram, un tas teiksim, tās labs nosaukums. Mums bija skaņdarbs diabetē, piemēram. Tā kā diabetes? Nu, tur nav saistības īstenībā. Nav saistības, tu manī. Tas ir no mākslinieka, tu manī diabetē, kas ir Āfrikas skoras lielmēstars, bet, nu, tas tā teikt, tas vispār tas nosaukums, viņš parādījās kā joks, nu, restīvši, oju, šitas izklausās, tur, tā kā tā. Kaut ko pēkšņi gribēju paigi gudri patēt, bet aizmirst. Domāju, ka ar to arī pieredzi, man liekas, ka visu. Man arī liekas, jā. Un pēdējais jautājums, kur mēs uzdodam visiem mūziķiem, uz kur ļoti interesē atbildi jūsu gadījumā. Kāpēc jūs rakstāt mūziku? Kas ir tas dzinuls? Matīs var pateikt šo to par šo, man liekas. Lai mainītu pasauli. Wow. Īs un kodolīgi. Uz kurien mainīsim mēs pasauli? Kas mūs nākotnē sagaida? Matīs? Atkarībā, kas katram cilvēkam sirdī mīt, ir divi ceļi – mīlestība vai bailes. Wow. Jā, es piekrītu noteikti. Man liekas, ka tie ir brīnišķīgi vārdi, uz ko arī mēs šo varam nobeigt. Tātad ceram, ka visiem mums vairāk uz to mīlestību velk, jo baidīties laikam, ka nav jēgas. Tieši tā. Un ejam uz mīlestību. Šis bija Domofons. Paldies, Richards Lībietis orkestra. Tiešām milzīgi aplausi. Milzīgi. Domofons skatītāji, paldies par to, ka pieslēdzāties. Tiekamies nākamnedēļ ar jaunu, kvalitatīvu mūziku un... Ja jūs vēlaties arī turpmāk dzirdēt vēl māksliniekus un lai jūs ekrāns sasniedz vairāk jauns kontents, tad jūs varat mums atbalstīt arī Patreon lapā, kas noteikti ir aprakstā kaut kur mums atrodās. Tā kā
seko līdz jaunumiem un tiekamies jau nākamajā livestreamā. Čau! Paldies liels! Super! Super, paldies! Super.